Re, viss ēters ir te! Cilvēki ar garīgiem un funkcionāliem traucējumiem var izmantot asistenta pakalpojumus. Pretendēt uz valsts apmaksātu asistentu var tad, ja cilvēkam ir ierobežotas iespējas pārvietoties ārpus mājas. Pirms sabiedrisko mediju labdarības maratona dodas 5 turpinām sižetu sēriju mūžīgā mājasēde. Un šodien par asistentiem, kuri palīdz neredzīgajiem. Cilvēki ar redzes invaliditāti Latvijā ir aptuveni 10 000. Tikai nepilns pussimts izmanto asistenta palīdzību. Vairāk Tīna Sidoroviča. Ierodamies pie bumbieru ģimenes tad, kad viņi jau ir ceļa jūtīs uz Liepāju. Tur jāpiedalās šaudauna, jeb vājredzīgo vidū iecienītā galda tenisa paveida sacensībās. Pirms gada abi pārcēlās uz Rīgu no Alūksnes un tagad dzīvo Vecmilgrāvī, kopā ar Lindas māsu un Auģu meitu. Mēs esam pieraduši nesēdēt uz vietas un braukāt apkārt daudz. Nu, tad, tā kā Rīga atrodas Latvijas centrā, tad vienkārši ir vieglāk. Linda ir ļoti tā kā sportiska. Bez sava vīra palīdzības Linda būtu pilnībā iesprostota 4 sienās, jo ir neredzīga un pārvietojas ratiņkrēslā. Tomēr aktīvi darbojas sabiedriskajā dzīvē, vada jauniešu apvienību neredzīgo biedrībā, kā arī apguvusi adīšanu. Kopš šā gada jūlija mainītā kārtība, kādā apmaksā asistenta pakalpojumus, ietekmējusi arī bumbieru ģimeni. No vienas puses stundas likme ir palielināta un mazinātas birokrātiskās formalitātes, kas esot labi. Nu, nav tādas atskaitīšanās. Nu, kāda viņi ir agrāk bijusi. Tās atskaites var iesniegt arī elektroniski, to es tā kā novērtēju. Ir arī palielināta asistenta stundas likme, ko apmaksā pašvaldība. Tomēr nestrādājošiem cilvēkiem nav vispār iespēju saņemt šo pabalstu. Un ja cilvēks tikai apmeklē kaut kādas nodarbības, dienas centrus, kaut kādas, tur nezinu, rokdarbu pulciņas, tad viņam stundas tiek nepiešķirtas vispār. Kas ir it īpaši svarīgi pirmās grupas redzes invalīdiem. Jā. Tie ir 68 eiro mēnesī, ko saņem nestrādājoša neredzīga cilvēka asistents. Šis te pabalsts ir neadekvāts, jā, ja tas ir eiro 70 stundā. Tādu asistentu atrast par tādu algu praktiski neiespējami. Šī iemesla dēļ visbiežāk par asistentu cilvēkiem ar redzes invaliditāti kļūst ļoti tuvi draugi, ģimenes locekļi vai dzīvesbiedri. Arī neredzīgā Mārtiņa Vizuļa asistente līdz šim bija viņa draudzene, taču nu jau vairāk par pusgadu tas ir mainījies. Mārtiņš ir neredzīgs kopš 16 gadu vecuma, taču gan aktīvs sportists, gan sava masāžas kabaļēta saimnieks. Vairāk par visu viņš vienmēr vēlējies būt cik iespējams patstāvīgs. Vairs neatrodu stabus, jo tā es sevā ikdienā līdz man piešķīra Romeo, visur pārvietojos viens pats. Tagad es vispār nezinu, ko nozīmē ieskriet kādā stabā. Mārtiņš stāsta, ka abi ar savu draugu Romeo ir straujas dabas. Ceļu no darba līdz mājām, kas veicami 10 minūtēs, viņi par spīti gājēju pārējai un citiem šķēršļiem noiet 2 reizes ātrāk. Cilvēku attieksmi pret to, kad ieraugas mani kopā ar Romeo, ir 100 reizes labāka nekā, kad es biju viens pats ap autospīri. Kā šeit pie poliklīnikas ir vienkārši pārēji. Man atliek pacelt balto spieķu un absolūti nav problēma, es čersu tie. Latvijā ir 16 suņi pavadoņi personām ar redzes traucējumiem. Sums izmaksā aptuveni 1000 eiro. Šogad valsts apmaksājusi 2 šādus suņus pavadoņus, taču visdārgākā ir nevis paša suņa cena, bet gan speciālā apmācība. Tā ilgst vismaz gadu un izmaksā gan drīz 25 000 eiro. Viņš māk tādus trikus, kā ieslēgt gaismu, izslēgt gaismu. Izejot no poliklīnikas, es viņam pasaku komandu mājas, viņam pat vienalga, kas būs pa ceļam, viņam mani jāapved. Mārtiņš stāsta, ka ja visiem, kuri grib paglaudīt Romeo, ļautu to darīt par naudu, viņš būtu jau miljonārs. Patiesībā šādus suņus, kuriem ir emblēma sarkans krustiņš, nedrīkst glaudīt un pievērst viņiem uzmanību. Ja suns ir iemauktos, tad viņš ir darbā. Tīna Sidoroviča, Ivor Žepickis, Igors Stāts, Latvijas televīzija.